2320 karavīru no 6 valstīm, vairāk nekā 50 smagās tehnikas vienības, tajā skaitā tanki. Tādi ir skaitļi, kas raksturo mācības sudraba bulta. No 29. septembra līdz 6. oktobrim Latvijas, Igaunijas, Norvēģijas, Lielbritānijas, ASV un Grieķijas karavīri kopīgi mācīsies aizstāvēt mūsu valsti. Sakarā ar to, ka ģeopolitiskā situācija ir mainījusies, ir ļoti liela NATO partneru valstu tātad, vēlme iesaistīties šādās mācībās. Un viņas no nacionālām mācībām ir izaugušas par daudz nacionālām. Mācība aktīvajā fāzē tiek izspēlēta situācija, kurā valsts sauzemes robežu šķērso pretinieku karaspēks, desanta vienības izmantojot helikopterus ieņem strateģiskos punktus, tajā skaitā Ādažu lidlauku. Pretinieku lomu spēlē Igauņu un Norvēģu vienības. Tās raksturo daudzskaitlību un labs bruņojums arī tanki. Ātrās reaģēšanas vienības to lomā ASV karavīri atbrīvo lidlauku. Gatavojot pretuzbrukumu, tiek veidotas miksētas vienības no ASV un Latvijas armijas, kā arī Lielbritānijas un Latvijas un zemesardzes karavīriem. Otrajā mācība aktīvās fāzes dienā, 4. oktobrī, agrā rītā pretiniekam izdodas izsist no naktī ieņemtajām pozīcijām mūsu zemesargus. Pretinieks ir izsitis no ierindas 3. Bataljona vienu rotu. Mēs saņēmu uzdevumu pastiprināt. Esam tik tālu aizgājuši uz priekšējām līnijām, ka varam identificēt 3. Bataljona zaudējumus un redzam, kā pretinieks uzbruk ar strauju tempu. Vismaz ar 4 transporta vienībām un izvietojam prettanku ieročus un iznīcinam pretinieku un turpinam. Trešais bataljons tie bija tie, kas ir mūsu zemesargi? Tieši tā. Kā jūsuprāt viņi nostrādāja šajā situācijā? Man grūti vērtēt viņu darbību, jo mūsu uzdevums bija atrasties viņam aizmugurē un tad, kad viņi aizsardzībā ir efektīvi, viņi izved mūsu cauri un mēs turpinām. Bet situācija pavērstās nedaudz savādā. Tātad praktiskas trešais bataljons tika iznīcināts? Uz doto brīdi šī apakšvienība, kas man priekšā, tā ir aptuveni vienas rotas sastāvā, ir iznīcināta. Jūsuprāt, vai jūs spēsiet tālāk menedžēt šo situāciju un turpināt cīņu? Es domāju, ka noteikti, ko mēs darīsim, mēs nedaudz atkāpsimies, reorganizēsimies, sakārtosim mūsu ievainojumus, mūsu kritušos, reorganizācija, pareizes izkārtojums un mēs atsāksim mūsu uzbrukumu. Pēc pirmās lielās kaujas Latbata karavīri atkāpjas, lai sakārtotu savas rindas un pārbaudītu vienības kaujas spējas. Mūsu Britu un ASV sabiedrotie kaujā vēl nav iesaistījušies. Aktīvs darbs notiek štābos, plānojot pretuzbrukumu. How many soldiers you have here in Latvia? I have around about 350 UK soldiers and I've given one of my companies who have gone to work with 1st Latvian Battalion. And I have got one of their companies to come and work with me. So I have about just over 300 UK troops and in the battle group now I have around about 320. Lai gan sākumā ir piedzīvota sakāve, neviens negatavojas padoties. Tavs sektors ir ceļš labā šaušanas arka, kreisā šaušanas arka, sarkanais betona krūtis. Pretinieks izmantoja flanga manevru, kur pārmeta savas vienības, saistot no sākuma saistot mūsu vienības ar kauju un savas rezerves vienības pārvizot vienā no flangiem un tālāk attīstot uzbrukumu dziļumā. Tā ir paredzama taktika, ja tā ir tāda laba kara viltība un labi sagatavots pretinieks? Es domāju, tas ir viss kopā. Tas ir laba kara taktika, kā mēs parasti darām, kad saista pretinieku ar uguni un izmanto savas rezerves vai citas vienības, apiet pretinieku nu, negaidīt virzienu un attiecīgi attīstot vai pareizāk atklājot divas frontes līnijas tādējādi saistot spēkus, teiksim, pretiniekam nedodot izvērsties vai manevrēt. Jūsuprāt, jūsu vienībai, pirmajam bataljonam, vai ir kaut kādas izredzes pārņemt iniciatīvu un atspiest pretinieku?
Ir izredzes, tas ir pateicoties netieša uguns atbalstu un pieejamiem gaisa atbalstu helikopteriem un arī dzen lidmašīnām, kas spētu laušot un pārņemt iniciatīvu. No pulkstens 20. Tiek plānot atbildes uzbrukumu pretiniekam. Esam gatavībā, ka kauja turpināsies arī nākamajā dienā. Movement, movement, 12 o'clock, 15 meters.